Dārgie draugi, mums ir milzīgs prieks satikt jūs, kaut vai distancēti. Mūsu izstādes Ebreju mākslinieks starp kara Latvijā pieteikums atklāšanā. Šīs izstādes pamatā ir mūsu vēlme atgriezt aizmirstos mākslinieku vārdus gan mākslas vēsturē, gan vēsturē vispār, un ļaut cilvēkiem baudīt darbus, kas lielāku daļu savas vēstures pavadīja muzeju vai privātu kolekcionāru krātuvēs. Par atspēriem punktu mums kalpoja vairākas izstādes, kas notika starp 1920. Un 1939. Gadu Rīgā. Un kā rakstīja mākslinieks Mihails Jalkas, bija arī mākslas kurātors pirmai izstādē, tad tā kā Latvijas mākslinieki nevarēja parādīt visu ebreju mākslas spektru, tad tika pieaicināti bieži vien mākslinieki arī no citām valstīm, tai skaitā arī no Lietuvas. Un tas deva iespēju redzēt visu mākslas spektru, no tradicionālismu un romantismu līdz moderniskiem meklējumiem. Man arī prieks vismaz aptalināt jums, kopā jums piedalīties izstādes atklāšanā. Jāsaka, ka vēsturiski 20. Gadsimts daudz ir mainījis mākslas vēsturē un tieši ebreju mākslinieki aktīvi sāka piedalīties mākslas procesos un pārsvarā. Lielāka daļa no viņiem darbojās kā avangarda mākslinieki. Runājot par latviešu ebreju māksliniekiem, jāsaka, ka viena daļa tomēr pieturējās pie modernismu virzieniem, bet lielākā arī šī grupējuma daļa tomēr strādāja tradicionālajā mākslas virzienā. Bet šajā izstādē jūs redzēsiet gan tādus māksliniekus. Tiešām šī izstāde ir pieteikums, jo tas ir tikai pētnieciskā darba sākums, un mēs ceram papildināt visas mūsu zināšanas par mākslinieku biogrāfiem un viņu mākslas darbiem tuvākajā nākotnē. Mēs ceram, ka būs vēl daudz izstāžu un būs arī kādas publikācijas. Un viens no jautājumiem, kur mēs atstājām atklātu, bija jautājums, ko paši mākslinieki bieži sev vien uzdeva, vai viņi ir ebreju mākslinieki, vienkārši mākslinieki ebreji, kas glezno. Mēs centāmies ar citātiem no recenzijām, no preses to apspriest, bet nekādu savu spriedumu nepiedāvāt. Un mēs atstājam šo jautājumu atklātu jūsu atbildēji. Tiešām tātad grupējumam bija būtisks jautājums, vai viņi apvienojās tikai pēc tautiskā principa, vai tomēr viņus vieno vēlme veidot ebreju mākslu ar specifiskiem sižetiem un specifisko formālo valodu. Un šie divi virzieni, viņu darbos paralēli arī eksistē un izstādēs arī parādījās. Par to arī tad rakstīja tā laika prese. Mēs ļoti ceram, ka jums šī izstāde būs interesanta, ka tā arī rosinās jūsu interesi gan par ebreju mākslas darbiem, gan vispār par 20. un 30. Gadu mākslinieku darbiem, jo, protams, ir ļoti daudz tādu mākslinieku, kas šodien varbūt nav pārāk populāri un par kuriem arī mākslas vēsturnieki varbūt nepārāk daudz runā, bet kas ir pelnījuši, lai viņu sacerētos un lai viņu darbi redzētu dienas gaismu. Milzīgs paldies un baudiet izstādi!